Sveiciens šoreiz nav virslīgas preview, mūsu izpildījumā šoreiz Eirokausu preview, Eiropas konferences līgas otrā kvalifikācijas kārta, trīs Latvijas komandas ceturtdien startē, vai varbūt jau jūs skatāties šo video ceturtdien, var teikt, ka šodien, bet mēs droši vien arī pārteiksimies kādreiz, teiksim, rīt, kādreiz, teiksim, šodien jau. Arkaris Birjuks, Edmunds Novickis par trim spēlēm, kas gaidāmas 22. Jūlijā. Šalīgam pa plauktiņiem abi mūsu Rīgas, nu sauksim par grandiem, ja par virslīgas līmeni runājot, tad abi virslīgas grandi Rīga, no Rīgas uzņems savus pretiniekus savā laukumā. Tiesa gan RFS, tā kā Arkādijas stadions, ja Jāņa Skredeļa stadions neatbilst visām prasībām, tad RFS spēlēs atkal slokā Rīgas konto stadionā. Savukārt Liepājnieki sāk ar izbraukumu, un viņi Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā tiksies ar vietējo CSKA. Jā, sāksim pēc secības, nu, kāda tur secība ir nosacīta. RFS sāks savu spēli stundu ātrāk nekā Rīga un Liepājas mači sāksies 7:00 vakarā Jūrmalas pilsētas stadions sloka, biļetes 5 eiro maksā. Tie, kuri pērk biļetes, var arī tikt pie ēdiena un dzēriena pavelti, nu, tāds žests no RFS puses, jo tiešām paralēli spēlē divas Rīgas komandas, viena spēlē Rīgā, otra Jūrmalā. Sloks stadions nav tas iecienītākais stadions no skatītāju līdzjūtēju puses, tāpēc, nu, panāk pretī RFS tādā veidā tiem skatītājiem, kuri tiks. Jo nedomāju, ka būs daudz, Puškaš akadēmija nav arī tāds brends, lai cilvēki bariem brauktu skatīties pretiniekus, bet tomēr ir iespēja RFS tikt vēl tālāk nopelnīt iespējamo tikšanos ar Beļģu Gent RFS pret Puškaša akadēmiju rīt pūkstens 19:00. Nu, man gan liekas, ja tu Arkadijs saki, ka nav tur brends un nav tāds varbūt kairinātājs līdzstēja, nu, man tas liekas nesaprotami. Ungārija ir liela futbola valsts, atļaušos arī sacīt, arī redzējāt, kā nu pat piedalījās fināla turnīrā. Un šī komanda palaboja kļūdos, nepētīju cīki, šoreiz mūsu pēc visi čempioni. Ungārija lielā valstī, nu, ko tad mēs vēl gribam redzēt? Nu, un arī rīdzinieki, nu, no Rīgas tik līdz slokai, nu, manuprāt, tīrākais nieks arī pagājušā nedēļas nogalē pats to izdarīja, ar vilcienu ļoti varētu aizbraukt ar autobusu, ar autotransportu, jeb kādā veidā ar velospēdu galu galā to var izdarīt, un ne katru dienu Eirokausu ir mājo pie mums, bet varbūt pakāpeniski pāriet uz sportisko pusi, es pat nu pat, kamēr tu runāji un stāstīji par RFS marketingu un tā tālāk, jau redzu, ka īstenībā koeficienti, manuprāt, ir pietiekami strauji izlīdzinājušies, un ja sākumā RFS absolūti tika nomētāt ar tomātiem, un es vakar arī pie Jurieža Gajeva un Kristiana Kareļina raidījumā sacīju, ka nepiekrītu tādam vērtējumam un varbūt maldina tas, ka mēs ar Fēru salu komandu mocījāmies, bet tagad redzu, ka vismaz mājas spēlēs RFS jau tiek novērtēta, nu jau diezgan līdzvērtīgi pret šo spēcīgo Ungārijas klubu. Ungāriem ir dažas problēmas, sastāvā daži traumēti. RFS gan arī ir viens spēlētājs savainots, izkritis no sastāva un nevarēs palīdzēt savai komandai. Spēlētājs, kurš iepriekšējā Eirokausu spēlē bija pamatā, paklausīsimies Pauli Jakeli un uzzināsim, kurš tas ir, un vēl uzzināsim dažas lietas ne tikai par RFS, bet arī par Ungāru komandu. Sveiki, tātad nedaudz pastāstīšu par to, kā RFS komanda gatavojas jau rītdienas spēlē UEFA Eiropas konferences līgā ar Puškaš akadēmiju komandu no Ungārijas. Tātad šobrīd dienu iepriekš RFS komanda ieradās viesnīcā Jūrmalā. Šovakar sagaida pirmspēles treniņš, pēc tam, protams, atpūta viesnīcā. Rīt arī sagatavošanās spēlē mierīgi viesnīcā un tad vakarā komanda dosies uz spēli. Principā sastāvā nekāda liela zaudējuma nav. Denis Rakels jau ir pieteikts šai UEFA Eiropas konferences līgas kartā, jo tikmēr Mihovila Gelīča sastāvā pavisam noteikti nebūs, bet principā jā, visi spēlētāji ir gatavi kaujai, cīņai. Bija neliels savainojums Artūram Zjuzinam, bet lielu zaudējumu sastāvā RFS komandai nav. Runājot par pretinieku, tiešām diezgan kvalitatīva komanda. Pēdējās divās dienās nācās diezgan daudz runāt ar vairākiem zināmiem kolēģiem no Ungārijas. Puškaš akadēmija, tā ir komanda, kurai nav ļoti dziļu tradīciju, nav ilga vēstura, taču tas ir klubs, kurš ir ļoti ambiciozs, izveidots principā 2005. gadā.
jau kādu laiku spēlē augstākajā divīzijā un pagājušajā sezonā komanda ieņēma otro vietu Ungārijas čempionātā, piekāpjoties vien Ferencvarošu komandai, kuru Ungārijā tiešām dominē. Kā man pastāstīja kolēģi, žurnālisti no Ungārijas kluba budžets ir aptuveni 12 miljonu eiro. Klubs var atļauties iegādāties spēlētājus, pastiprinot sastāvu, maksājot līdz pat 1 miljonam eiro, kas tiešām salīdzinot ar Latviju ir diezgan liela transfera nauda. Komandas sastāvā ir vairāki spēlētāji ar tiešām pieredzi ļoti spēcīgās līgās, vai tās būtu labas komandas Polijas ekstraklasē, vai tas būtu Panathinaikos, vai tā būtu Aston Villa, vai tā būtu Prāhas Slavija. Tiešām ir spēlētāji, kuri ir uzspēlējuši Nīderlandes augstākajā līgā. Tā kā var droši teikt, ka Puškas akadēmija ir komanda, kurai ir liels ambīcijas. Ungārijā vismaz, kā man stāstīja kolēģi, doma ir tikai viena, tikt tālāk, tikt vismaz, iekļūt vismaz trešajā kvalifikācijas kārtā. Klubam šobrīd nav ambīciju iekļūt konferences līgas grupu turnīrā. Puškas akadēmija ir komanda, kurā tomēr vairāk spēlē jauni spēlētāji. Un principā tā arī tika veidota kā komanda, kura savulaik tika dibināta kā Fehervar kluba otrā komanda. Vēlāk, kad viņi uzvarēja otrajā līgā, tad viņiem vajadzēja jau juridiski atdalīties, un viņi kļuva par patstāvīgu komandu, taču joprojām viņu mērķis ir strādāt ar jauniem spēlētājiem, lai labi funkcionē pati akadēmija. Līdz ar to komandas sastāvā nav daudz spēlētāju, kuriem būtu vairāk kā 30 gadi, tādu spēlētāju laikam ir tikai daži. Un pamats sastāvā ir diezgan daudz spēlētāju, kuriem ir no 20 līdz 27 gadiem, bet jā, komanda diezgan spēcīga, ar noteikti lielāku budžetu, ar lielākām finansiālajām iespējām, taču jārunā par to, ka Ungārijas čempionāts šobrīd nav sācies, tas nozīmē, ka komanda noteikti nebūs pašā labākajā sportiskajā formā, ir ļoti svarīgi nospēlēt labi mājās, Puškas spēlē savādāku futbolu nekā to darīja Klaksvik komanda, tas bija vairāk tāds siņas futbols, daudz siņu otrajā stāvā. Daudz cīņas par otrajām bumbām, daudz standarta situācijas. Puškas akadēmija tomēr spēlē savādāku futbolu uz zemes. Kā man stāstīja kolēģi, galvenā schēma ir 4-2-3-1. Komandai nākuši klāt arī vairāk tiešām spēcīgi pieredzējuši spēlētāji. Ir daži zaudējumi sastāvā, varbūt vārdus uzvārdus saukt šobrīd jēga nav, taču izejot viņu CV cauri Transfermarkt platformā var redzēt, ka tiešām tā ir kvalitatīva komanda. Iepriekšējā kārtā viņa spēlēja ar Inter Turku komandu no Somijas. Izbraukumā spēle noslēdzās neizšķirti, 1-1, lai gan Puškas noteikti bija vairāk momentu un bija tā spēle jāuzvar. Mājās uzvara ar 2-0. Puškas akadēmija jau 4. Minūtē izvirzījās vadībā pēc pretinieku sitienu savos vārtos un maču noslēgumā guva arī otros vārtus, bet tiešām pēc momentiem, pēc snieguma viņi bija labāki par Somijas klubu. Tā kā noteikti sagaida ļoti nopietnas un labs pretinieks, pret kuru būs grūti, taču tā ir komanda, ar kuru noteikti arī var cīnīties. Ja izdosies RFS komandai parādīt labāku sniegumu, kā tas bija pret Versalu komandu, manuprāt, iespējas iekļūt tālāk ir. Taču tiešām tā ir tāda mūsdienīga komanda ar ļoti labu treneri, tiešām ļoti labas atsauksmes ir par Soltu Horņaku, kurš ir komandas treneris. Žurnālisti stāsta, ka tas ir labākais treneris, kurš jebkad ir bijis Puškas akadēmija komandai, un kopš brīža, kad viņš pārņēma komandas stūri, tiešām tas sniegums ir uzlabojies. Tā kā Puškas akadēmijai liela Eirokausa pieredze nav, principā tas ir tikai pirmais mēģinājums, un tā uzvara pār Inter Turku viņiem ir pirmā reize, kad kluba vēsturē, tāpat kā RFS izdevās pārvarēt pirmo kvalifikācijas kārtu, taču ne jau no trešās reizes, bet viņiem izdevās tas uzreiz. Nu šoreiz redzēsim, kā viss notiks. Pretinieki ieradīsies Latvijā jau šodien, viņi dzīvos Rīgā, šovakar arī sagaidāms viņu treniņš. Būs arī pirmspēles preses konferences, tos visus materiālus noteikti varēs atrast RFS TV YouTube kanālā. Tā kā cerēsim uz to labāko un arī vēlos novēlēt veiksmi citiem Latvijas klubiem, gan Liepājai, kurai tiešām spēcīgs pretinieks, gan Rīga FC, kur arī noteikti nebūs viegli, tā kā izdošanos visām Latvijas komandām, un gaidam arī tiekamies ar tiem cilvēkiem, kuri ir ieplānojuši vizīti Slokas stadionā. Fiksējam, Artūrs Zuzins nepiedalījās pirmsspēles treniņā. Pirmsspēles treniņu sanāca apmeklēt, trenējās pēc individuālās programmas, skrēja krosiņus Slokas stadionā. Visi pārējie ir gatavi. Gēlič, ko minēja Pauļus, tāpat kā Bimeni Mana Kalebs, izskatās, ka komandu pametīs un vairs neturpinās spēlēt RFS rindās, bet tuvākajā laikā RFS paziņos par kāda Igauņa pievienošanos komandai. Artūrs Piks aizsargs, bet viņš, protams, konferences līgā savai vienībai, jaunajai vienībai palīdzēt nevarēs. Kas par Ungāriem un atmosfēru ir atbraucis viens žurnālists no Ungārijas, turklāt saviem spēkiem, nevis kopā ar komandu, un
atzinās, viņš, ka viņš ir Ferenc Varoš fans un nesaprot Puškaš akadēmijas projektu, jo tā ir komanda, ko izveidoja valsts premjerministrs Orbāns. Komanda bāzējās vietā, kur Orbāns izauga pāri ielai. Orbāns arī uzbūvēja burvīgu stadionu skaistu. Es droši vien aprakstā video atstāšu plašu materiālu krievu valodā. Pirms pusotra gada tas materiāls iznāca tur tieši par visu to saiknē ar Orbānu un to, kāds ir stadions un kāpēc tāds tas ir. Bet Ungāru žurnāls teica, ka Puškaša akadēmijas komandai ir precīzi nulu fanu. Ungārijai komandai klubam nav tradīciju un tas īsti arī nav akadēmijas klubs. Iespējams, tam būtu fani, ja tā būtu tiešām tāda Ungāru meta, kur spēlētu tikai audzēkņi, bet tur ir daudz pieredzējušo vīru, nu vai arī daļai pieredzējušo vīru, jo, ja kā teica Pauļus, ka tur ir 20, 25, kaut kur 27 šādā vecuma diapazonā, bet tie nav kluba audzēkņi, tie ir spēlētāji, kur ir paņemti no tās pašas Slovākijas, Horvātijas, no blakus valstīm. Un tāpēc Ungārija varbūt pat nebēdāsies, ja RFS, piemēram, ceturtdien uzvarēs Puškaša akadēmiju. Es gan palieku pie sava, ka Ungārijas vicečempions ir Ungārijas vicečempions, ne garāks, ne platāks, un ir vērts šo futbolu redzēt, bet vispār runā par mākslīgiem projektiem, tad pēdējos gados ļoti bieži dažādos kontekstos par tādiem dzirt, arī Struga, kas bija Liepāja pretiniece, tika stāstīts, ka no nulles tika izveidota mazā pilsētā, un principā šāda komanda tikpat labi varētu neeksistēt, un līdz tai nav daudz. Pavisam citā kontekstā Katarā no nekurienes pasaules kausa izcīņa notiks, un tūkstoša vidū tiek uzcelts pilsēta, nevis tikai stadions, lai tur varētu norisināties spēles. Nu, tad ir arī Jūrmala Daugavpils projekts arī Virslīgā, un tā mēs varam turpināt vēl un vēl tā, šādi projekti. Bet nu, redzēsim, cik ilgi šis projekts izturēs, katrā ziņā vēlreiz atgādināsim, šī komanda ir tomēr ar spēcīgākiem pamatiem, ar spēcīgu sastāvu, un viņi ir favorīti pret mūsu Virslīgas. Nu, es atļaušos teikt tomēr līderiem, lai kādu tabulu izskatītos RFS ir Virslīgas īstiem. Līderi. Un vēl paturpinot par RFS, tad es tomēr esmu diezgan optimistiski noskaņots, jo izejot cauri tādai, nu, gribētu teikt tādai mazai elitei Fēru salās, kad bija problēmas ar lidojumiem, kur bija ļoti sarežģīts duelis, kur bija vienu brīdi slokā fiasko 1-3 un tomēr komanda izlīda un tika otrajā kārtā. Manuprāt, tam ir jādod pacēlums un komanda ir kvalitatīva un tagad nav ko zaudēt pret tikpat labu spēcīgu komandu var parādīt savas labākās kvalitātes. Jā, individuāli Puškaša akadēmijas spēlētāji droši vien sasumējot ir spēcīgāk, arī kluba budžets ir, kā jau Pāris teica, ir ievērojami lielāks, un tur ļoti daudz cilvēku arī apkalpojošā personāla arī varēja pirmspēles treniņā to visu redzēt. Taču ir, protams, RFS savi trumpi, standarta situācijas, viennozīmīgi tas būs RFS trumpis, to jau komanda parādīja cīņās pret Fēru komandu, pret Klaksvika, bet arī nav tā, ka Puškaša akadēmijas vienība būtu šajā rādītājā. Spēcīga plus vēl Ungāru komandas galvenais treneris sacīja, ka noteikti nāks par labu RFS tas faktors, ka Ungārijā sezona vēl nav sākusies, savukārt RFS un Latvijas futbola virslīgas sezona ir tieši savā epicentrā, savā viduspunktā, un RFS komanda ir iespēlējusies, un tas tiešām var nospēlēt mums šoreiz par labu. Varbūt pārējiem pie ātrajām prognozēm? Un varbūt arī pateiksim, ka šo spēlē ir atkal palaboja kļūdos rādījis Best for Sport pareizi? Jā, rādījis Latvijā. Galvenajā kanālā vai kādā no tiem citiem? Galvenajā. Galvenajā kanāla Best for Sport, kā arī ir iespēja šo maču redzēt jums skatītāji. Nu, man pat klusā prognozīte ļoti tā kā ir kārdinājums uzlikt RFS uzvaru. Es neskāpēc par RFS, esmu ļoti optimistisks, bet nu, drusku nolaižos uz zemes un drusku vēsāku analītiskāku prātu sacīšu, ka 1-1 un paliks intriga divu spēļu summā. Es gan teikšu, jā, ka Ungārijas vicečempioni izcīnīs uzvaru ar 2-1. Būs rezultīva spēle. Es domāju, būs arī skatāms futbols vēl vairāk laikapstākļi. Vismaz diena pirms spēles tāds patīkams vējš, kas to karstumu mazliet noslāpē, kas atkal izskatās pieņemās spēkā, varbūt pat pēdējo reizi šogad. Un tas vējš varbūt arī kaut kā ietekmēs atsevišķas spēles epizodes, tos pašus standartus, protams. Ejam tālāk, paliekam Latvijā otrā spēle, nu vai trešā, labi, tur nav starpības secībai, bet Riga FC pret Ziemeļmaķedonijas čempionu vienību Škendija Skonto stadionā 8:00 vakarā.
Biļetes nedaudz dārgāks, bet toties stadions pašā Rīgas sirdī, Rīgas centrā. Hotdogs nedalīs, bet sola ļoti laba atmosfēra. Būs atkal tie atraktīvie skatītāji no Itālijas, kuri atbalstīja Rīga FC iepriekšējās divās spēlēs, ne tikai Čempionu līgā, bet arī Latvijas virslīgas mačā pret Jūrmalas Spartaku. Tāpēc, protams, arī Rīga Škendija, rīdziniekiem, futbola faniem no Rīgas, ne tikai no Rīgas, cik zinu, brauks arī no citām pilsētām, no Daugavpils arī būs ko redzēt un ko sajust. Lai gan Škendija Čempionu līgas pirmajā kārtā vienā no mačiem zaudē ar milzīgu rezultātu pret Slovēnijas čempioni Mūra, kur bija, manuprāt, 0-5. Jā. Es atļaušos sacīt, ka nu, diezin vai Skonto stadionā būs sagrāve uz vienu vai otru pusi, visticamāk būs salīdzinoši līdzīgs rezultāts. Un kāpēc es to saku? Domāju, ka atbildes spēle Skopjē, kur arī viss izšķirsies, tā varētu būt gada svarīgākā spēle Latvijas klubu futbolā, jo arī atļaušos teikt, ka tur ļoti iespējams izšķirsies tas, vai Rīga iekļūs arī konferences līgas grupu turnīrā. Jā, vēl ir divas kārtas, bet nu trešajā kārtā potenciāli vieglāks pretinieks. Un arī play-off kārtā, ja tāda būs mūsu čempioniem, tā varētu būt vienkāršāka nekā šī Škendija barjera. Un šeit bukmēkeri saka, apmēram 50-50, varbūt labi mājas spēlē ar 50-50, tātad divu spēļu summā neliela priekšrocība mūsu pretiniekiem, katrā ziņā ārkārtīgi svarīgs duelis. Un, nu, labi, es runāju par to, ka atbildes spēle būs izšķirošā, bet, ja gadījumā izdodas mūsējiem uzvarēt, piemēram, ar 2-0, tas arī būs milzīgs solis. Grupu turnīra virzienā mēs tik ļoti to gaidām. Un, ja redzot, kā Rīga pastiprinās ar kādiem fantastiskiem uzvārdiem, kādu spēlētāju brauc uz šajieni, nu, patiešām būs, nu, negribas teikt izšķērtība, bet ļoti, ļoti žēl, ja šiem spēlētājiem nāksies dalīt spēles laikus ar pāriem leģionāriem virslīgā, un viņiem nebūs iespējas teikt savu vārdu konferences līgas grupu turnīrā. Jā, aktuālais papildinājums Muzinga, atbraucis no Francijas augstākās līgas Dižonas sastāvā. Viņš bija pamatsastāvs spēlētājs iepriekšējā sezonā. Jā, Dižona izkrita, līdz ar to Muzinga meklē citus variantus un atrada luk šādu. Ja Rīga zaudēs divu spēļu summā Škendijai, tad Muzinga tā arī neizspēlēs. Eirokausos ar Rīga sastāvā būs viņam jāsmierinās ar virslīgu. Varbūt arī ar Pafosu. Nevar zināt, protams, kāda tur vienošanās ir šobrīd. Bet par izredzēm, par procentiem arī runāja mūsu, jau var teikt, draugs, zināms cilvēks futbola bumbu kanālā, Ziemeļu Maķedonijas futbola eksperts Aleksandrs, paklausamies viņu angļu valodā. Škendija has been the dominant side in Macedonian club football over the past several years, along with Vardar. However, since Vardar had financial problems, Škendija now has no competition really. So basically, the fall of Vardar, Škendija's main rival, has actually ended up hurting the club because now they have no competition. Their owner has decided to reduce the budget. And even though their budget is reduced, they're still dominating the Macedonian League. But that's not going to be enough to make any noise on the European stage. So frankly, if I was Riga, I would be optimistic that I can get past Škendija. Basically, if I had to make a prediction, I view this as like a 50-50 matchup, and if I have to give somebody a slight edge, it would be Riga. One player that has recently played for both clubs, Škendija and Riga, is Brazilian midfielder Stenio Jr. He was interviewed by a Macedonian TV station. He was asked what he thought about this matchup. He actually thinks Riga is a slight favorite, and I can see why he said that. So ultimately, I believe Riga has a good chance to beat Škendija and reach the third qualifying round of the Conference League. Their best player is defender Egzon Beitulai. He's also their captain. He's a member of the Macedonian national team. He's a backup on the national team, but just the fact that he's on the team speaks of his quality. There's not a lot of domestic league players on the national team. He's one of the only few. So he's a good player. He's their captain, their leader. And then they also have a couple of veteran players that you have to keep an eye on. Their most dangerous attacker is Besart Ibrahimi. He's a prolific scorer, but he's getting up there in age now. He's 35 years old, but he's still somebody who's their main goal threat. In midfield, they have a veteran in Armand Alimi. He's somebody who's been there a long time as well. He's basically their midfield general. And then they also have a veteran goalkeeper in Kostadin Zahov, who's been there a long time as well. And he's a veteran. He's seen everything. So ultimately, I expect two competitive games, but I do think Riga has a good chance to get to the third qualifying round. So both teams, you know, can feel optimistic. Both teams can feel like, okay, this is a realistic opponent. So I would say Riga 55% chance of advancing, Škendija 45%. But I expect two competitive games where both teams should be optimistic hopes that they can reach the third qualifying round.
īsts kopsavilkums Škendija, nu, varbūt arī mēs esam pieraduši arī lasot Twitter kontu Macedonian Footy, Aleksandrs ir tāds pieticīgs attiecībā uz saviem savas valsts klubiem, teiksim tā, un arī saka, ka Škendija ir palikusi vājāka, un līdz ar to, ka čempionāts kopējais līmenis ir vājāks, nav arī galvenā konkurenta vairs Vardar vienības, Vardar vispār pagājušā sezona izkrita no augstākās līgas, un nespēlēs šos, un tad arī Vardar īpašnieks mazāk līdzekļu iegulda, un Vardar un Škendijs, protams, īpašnieks mazāk līdzekļu iegulda klubā, sastāvs nav tik jaudīgs, protams, izceļās šeit aizsargs uz B burta beitulais. Arkādī, pirms, kamēr tu meklēs, tev iestarpināšu tas stāsts, ka īpašnieks iegulda mazāk, vairs nav tik jaudīga, nu kaut kur ļoti, ļoti dzirdēt stāsts, arī viens no mūsu ekspertiem par Suduvu šādi izteicās, Pauļus Jaķelis, un tas beidzās ar Valmieras fiasko, tā ka mēģinām to pateikt, lai tas neatkārtojas, zinu, ja parasti to saka skaļi, tad tas nepiepildās, lai neatkārtojas šis scenārijs, un Rīga maksimāli nokoncentrējas un mēģina tomēr izsist maķedoniešu, ziemeļu maķedoniešu čempionu. Jā, kamēr jābūt fokusā, ir Beitulais spēlētājs, kurš arī nospēlēja Euro 2020, vienā spēlē devās uz maiņu pret Austriju. Brīdī, kad bija jānotur, bija rezultāts 1-1, otrā puslaika vidus, Beitulais izgāja. Vienīgais laukuma spēlētājs ziemeļu maķedonijas izlasē no ziemeļu maķedonijas čempionāta. Noturēt neizdevās. Otrs fakts, ko gan iesaku skatītājiem pašiem, varbūt YouTube atrast, neesmu droši, vai tur mani nenobanos par kaut kādām licencēm, paskatīties apskatu uz spēlē starp Mūra un Škendija, un it īpaši noskatīties Mūras komandas piekto vārtu gūmu. Tas ir ļoti episka kļūda no Škendijas spēlētājiem, un arī par Steniju. Arī par Steniju var papildināt. Steniju juniors spēlētājs, kurš ir spēlējis gan Škendijā, gan Rīga FC. Tagad viņš spēlē Eirokausos, konferences līgā, bombardē citas vienības sastāvā. Šobrīd ir pat rezultīvākais konferences līgā. Tāds tikai vārti plus piespēles, viņam 4-3 pret Moldovas klubu. Viņš tur sasita ļoti, ļoti daudz Steniju juniors, kurš īsti Rīgā nenostiprinājās pamatsastāvā, lai gan Škendijā viņš bija labs tiešām viens no vadošajiem spēlētēm. Tāpēc tas arī parāda kaut kādu tādu stāstu un to, ka Rīga ir visas izredzes tomēr Škendiju izsist. Skatos arī koeficienti ir pavirzījušies, kad es skatījos vakar vai aizvakar, tad bija pilnīgs 50-50 mājas spēlē, tagad jau Rīga ir neliela favorīta vismaz pirmajā spēlē. Bet atkal, lai nemaldinātu cilvēkus un lai viņi nedomā, ka Škendija lūk zaudēja Slovēnijas čempioniem Mūra ar 0-1 pret 0-5. Labi, es šīs spēles neredzēju, bet atkal izpētīju statistiku. Un 0-1 tajā mačā, ko Škendija, ja nemaldos savā laukumā, pirmo spēles zaudēja, tā statistika bija viņiem par labu visos aspektos. Un, principā, var sacīt, ka neveiksmīgs rezultāts. Un Škendija, acimredzot, vairāk tajā spēlē uzbruka. Un arī 0-5. Nu, skaidrs, ka tādos mačos, kad tev esi, principā, zaudējis cerības, kaut kādā brīdī nolaišas rokas kājas. Bet arī tur Škendija izdarīja diezgan daudz sitienu. Un, nu, šis duelis izrādījās apbrīnojami neveiksmīgs. Tieši veiksmes arī kaut kur kaut kādās nogriešanās noteikti Škendijai pietrūka. Un, nu, nevaram mēs sagaidīt, ka kaut kas līdzīgs notiks šajā duelī. Tur būs kā uz nažiem. Un es domāju, ka es prognozēju uzreiz jau tagad, ka divu spēļu sumā tur izšķirs vieni vārti. Vai varbūt pat arī sagaidīsim 11 metru cītienu sēriju. Jā, Rīga nedrīkst, protams, domāt par to, kas tur nāks tālāk, trešā, ceturtā kārta, protams, viss izšķirās tieši tagad. Daudz, kas izšķirsies, protams, Skonto stadionā, lai gan piekrīt tev, ka izšķirošā spēle tāpat būs Skopjē 29. jūlijā. Kas Rīga ir pozitīvāks skats uz sastāvs, līdzinot ar to, kas bija pirms nedēļas, jo ir četri jaunpienācēji klāt, Vakulko, Ukrainas jau nospēlēja pilnu spēles lokā pret Jūrmalas Spartaku un izskatās diezgan labā formā. Aleksejs Savieļevs, Marokans, Lukili jau ir paspēlējuši dublieros, katrs ar mainīgām sekmēm. Lukili, piemēram, nopelnīja noraidījumu. Arī Halimi, spēlētājs no Kosovas, nospēlēja virslīgā savas minūtes, bet viņš vēl nav, protams, dabūjis optimālo formu un uz 100% gatavs, bet meistarība ir, proti, ir izvēle Andrim Rihardam, ko sūtīt. Arī ir izvēle starp uzbrucējiem Leo var Junusa Muritala, Kulembombo tomēr nav gatavs uz šīm konkrētām spēlēm pret Škendiju un nevarēs komandai palīdzēt, bet Leo
pret Muritelu. Šobrīd es prognozētu, ka pamatsastāvā dosies francūzis Leo, nevis Muritela, kurš virslīgā nevar iesist jau gandrīz divus mēnešus. Nu, varbūt abi divi var arī iziet, labi, tas tā, ka tās Andris Rihards ir no tiem treneriem, kurš ir pietiekami elastīgs tieši taktikas izvietojuma izvēlē, var gan ar trim centra aizsargiem spēlēt, vai ar diviem, var ar diviem uzbrucēm, vai ar vienu uzbrucēm, dažādi šie varianti ir, bet, nu, skaidrs, ka ir tagad jaunpienācē, un tur kā viņš tos kauliņus saliks, mums grūti uzminēt, un visu izšķirs un parādīs pati spēle, nu, ļoti, ļoti vajadzētu uzvarēt, vismaz ar vienu vārdu pārsvaru, lai jūs Skopjas, nu, teiksim, atkal elli, dotos jau ar kaut kādu rezultātu. Es prognozēšu diezgan pozitīvu rezultātu Rīga komandai. Man tiešām ļoti iepriecināja tas, ko es redzēju svētdien virslīgā. Atsevišķi momenti, protams, ne visa spēle kopumā bija arī tas, kas varēja iepriecināt Jūrmalas Spartaka atbalstītājus, bet kopumā tā uzvara bija ļoti laba uzvara. Nu, tāda, kur spēlētāji varbūt gandarīt, nevis teikt, ka labi, ka mēs tos trīs punktus dabujām, kāds, piemēram, bija mačos pret no jūnijā. Tāpēc es prognozētu 2-0 uzvaru Rīga komandai vai uzvaru ar divu vārdu starpību. Nu, lai būtu konkrēts rezultāts, es teikšu 2-0 un ka beidzot Rīga aizsardzība nostrādās visas 90 minūtes stabili. Man līdzīgs doma gājiens arī vakar Lūram ballē pie Žigas un pie Kristiāna sacīja Kris Šupanieks, ka Rīga iepriekšējos gados bija pazīstama ar savām 1-0 uzvarām, un ka šogad tas ir pazudis un aizsardzība kļuvusi nestabilāka, un katru maču gadās pa kādai ķibelei pie saviem vārtiem, tad arī likšu tieši uz šo 1-0, šo Kriša piesaukto, ka nu tik ilgi vairs nav bijis un negadās tik bieži kā pierasts, tagad būs 1-0 Rīga uzvara, un brauksim ar smaidu un cerībām uz Skopju. Jā, Skopjas lielajā nacionālajā stadionā atbaldes spēle būs 29. jūlijā, Un arī Liepāja uzspēlēs diezgan lielā stadionā, nu tieši tādā jau pavecā stadionā Sofijā, CSKA Sofija pret Liepāju 8. Vakarā. Latvijas kanāli šo maču nerādīs, Sportcentrs.com TV pārraidīs spēles ar Priga un Škendi arī jābilst. Liepājas spēle kaut kur jāmeklē nelegālos veidos Edmundam gan šis uzdevums nebūs jārisina, jo Edmunds būs stadionā. Jā, es jau šodien pabiju šajā stadionā, un kārtu reizi jāizsaka kompliments Arkādiem par zināšanām, viņš pat neesot klātienē, jo pateica par stadionu, ka tas ir novecojis, un patiešām biju tam liecinieks, jā, ietelpība ir vairāk nekā 20 tūkstoši, bet tām, nu, kā lai pasaka, tā vēstures dvaša, tā elpa, to var just šajā stadionā, soliņi ir apsūbējuši, kaut kur vietām nolausti, noberzušies, Var redzēt, ka šis stadions ir ļoti, ļoti daudz pieredzējis. Arī atklāšu, ka pienāca pie manis kādā brīdī ir Liepājas prezidents Hramova kungs un arī ļoti līdzīgas domas ar smaidu teica. Viņš teica, nu varbūt pat labi, ka te nav nekas modernizēts, jo var just to futbola elpu šajā vietā. Tik daudz šis stadions ir redzējis. Tur arī interesanti, ka pa vidu kaut kādā vietā tur ir nomainīti soliņi, kaut kur stūros Helvecija un tāds diezgan liels mikslis un tas stadions diezgan tāds īpatnējs. Un arī ar skreiceliņiem. Bet arī runājos dusko ar futbolistiem, teica, ka galvenais, ka segums un laukums ir diezgan labs, kvalitatīvs un varēs spēlēt labu futbolu. Galvenā intriga, ko arī runājam, apspriežam, ka varētu būt spiediens no CSKA Sofija faniem, bet cik tieši fani var būt atļauti, cik varētu būt tas apmeklējums ceturtdien Sofijā? Jā, es tagad atkal pats to nepārbaudīju, bet atkal runājot ar Liepājas pārstāvjiem, konkrētāk to pašu Davidu Jansonu, viņš sacīja, ka baidos kļūdīties vai 4. Vai 5. Daļa drīkst atrasties stadionā, līdz ar ko tie ja 20 tūkstoši ietilbība, attiecīgi 4 vai 5 tūkstoši skatītāji varētu būt, nu kaut kas tam līdzīgs. Un domāju, ka viņi to kvotu pilnībā izpildīs. Cits jautājums, ka viņi tur soc tīklos sola elli un ielikuši bildi ar uguņošanu un tā tālāk. Nu, tas, laikam, es neticu, ka tas būs, jo tomēr Eiropas spēle, UEFA potenciālais sodi un tā tālāk. Es domāju, ka būs vienkārši dziedāšana, bet arī tas ir daudz un ļoti, ļoti tiešām ceru uz labu atmosfēru, lai man arī ir tas klātienes efekts labāks. Nu, es pēdējā, ka varētu būt arī tāds scenārijs, ka daļa fanu vienkārši paliks aiz žoga vai stadiona tribīnēm aiz sienām un tur ir, kur izpausties arī faniem savā atbalstā savā Elles radīšanā, bet kas būs laukumā Sofijas CSKA, vismaz kā atzīst
Pāvils Jakovs, kurš arī ir daļai Bulgārijas futbola eksperts, jo Vals Dambrauskas, viņa labs draugs, strādā Bulgārijā Ludogorets vienībā. Tieši Ludogorets komandu Sofijas CSKA uzvarēja Bulgārijas kausa finālā pagājušajā sezonā, tādējādi arī tiekot uzreiz otrajā kvalifikācijas kārtā UEFA konferences līgā, jo Bulgārijas līga jau arī nav tik augsti UEFA rangos, lai tur komandas pa diviem izietu Čempionu līgā vai Eiropas līgā, kad spēlētu Sofijas CSKA, kā kausa uzvarētājs sāka ar otro kvalifikācijas kārtu. Sofijas CSKA šī būs otrā spēle oficiālā sezonā pēc 0-4 zaudējuma Bulgārijas superkausā. Nu, lūk, ja Pauļum ļoti labs draugs ir Vals Dambrauskas, tad es tik skaļus vārdus nevaru sacīt par Slavišu Stojanoviču, tomēr izveidojas mums arī diezgan patīkams labs kontakts, ļoti draudzīgi viņš ar mani komunicē, un zinot, ka viņš vēl nesen strādāja arī Sofijas Levski, Sofijas CSKA galvenajā konkurentā Bulgārijas galvaspilsētā sasinājos ar viņu, Kārt jau reiz pierādās, ka viņš ir īsti ģimenes cilvēks, jo ļoti bieži arī esot pie Latvijas izlases sastūras, viņš pieminēja savu māti un vecākus un tā tālāk. Un arī šoreiz bija tā, ka tieši pirms manas atbraukšanas viņš devās ciemos pie savas mammas, bet vēl pirms tam viņš bija Sofijā, joprojām ļoti labi orientējis, protams, ka Bulgārijas futbolā. Un zinot viņa saikni ar Latvijas futbolu, nu viņš sniedza palīdzīgu roku arī mums un pastāstīja par Sofijas CSKA stiprajām vājajām pusēm un neslēpšos šo tos viņa balss ziņojumus, kurus viņš atsūtīja priekš mūsu materiāla uzreiz arī nekavējoties pārsūtīja arī Liepājas komandai, tur cilvēkiem, kas tālāk nodos, ja būs vajadzīgs, skaidrs, ka nav nekas tik super niansēts un tā tālāk, bet tomēr viņš izcēla šīs komandas līderus, no kuriem ir jāuzminās, varbūt šī informācija noderēs Liepājas komandai, bet arī jūs, skatītāji, klausītāji, varat šobrīd paklausīties, ko Slavišu Stojanoviču mums pastāstīja par Sofijas CSKA. Hi, first of all, I would like to say hello to all the football fans in Latvia and wish them all the best, and especially to Football Club Liepāja all the best in tomorrow's game. They are playing against CSKA Sofia, big team of course in Bulgaria with together with Levski Sofia. Two biggest team with a lot of fans, so the Liepāja can expect tomorrow a lot of people in the spectators on the stadium and fans and the team and a lot of pressure also because they are quite enthusiastic with on the stadium. The CSKA team is mostly from foreign players. The coach is Ljubo Penev, which is big Bulgarian name, great coach and a great player. He's not afraid to tell everybody what he thinks to the journalists, to the players, to the opposite coaches, to the fans. So he's a powerful leader, and as soon as he came to CSKA, he put them on another level. No matter if they lost last game against Ludogorets in the Super Cup, but he beat Ludogorets last year, and tough games against CSKA every time for Ludogorets. The team is very powerful, very physical. They can expect a lot of duels. Liepāja must be take care a lot of regarding the set pieces because they are strong in this part of the football. They have like I said a lot of foreign players, but in the middle is Federico Varela, who is Argentinian, very technical player. It's everything around him. He's responsible for the creativity in the team. Then have two very very powerful strikers. One of them is Caicedo. Most of the time they're looking for the physical duels, and they are patient, they are strong, they are dangerous in the set pieces, especially the defenders are very tall. They are coming every time to the set pieces, and also the players who are delivering the balls are
Very good, with very good crosses. They have also the powerful shoot from the distance. So this is and also Maziku and also Jefferson are very very powerful on the winger side. I almost forgot one Bulgarian national team player. He's Georgi Yomov. He's very powerful in the one against one situations, mostly in the winger side, and he scores a lot of goals. But he sometimes play, he sometimes not play. But he's very very dangerous. So, but they have a lot of players. It's a question who will play. If he looks on the bench, it's another four or five players here. They are changing all the time the squad, and they are changing when they do the changes. They can put another level of the players inside the team. So he have a lot of chances. If somebody is not in the daily good form, when the coach looks on the bench, he have another three or four solutions. So this is mostly it. So they are one team in Sofia, and totally second team, a different team when they play outside, but with a lot of fans. They feel motivations, and the big names like Roma last year also have defeat there. So this is mostly it. I wish everybody good luck tomorrow and all the best. Un paturpinot, jā, dzirdējāt, ko sacīja Stojanovičs, izcēla viņš līderus, Argentīnas pussargu, kurš veido komandas saspēli. Paturpinot, arī piedalījos šodien gan preses konferencē pirms spēles, gan arī personīgi interviju Liepājas galveno treneriņa Bojušu Vigņeviču. Ar viņu arī varēsiet noklausīties atsevišķu sarunu. Un viņš arī teica, ļoti uzsvēra to, ka 0-4, ko piedzīvoja CSKA Bulgārijas superkausā pret Ludogorets, tas nav rādītājs. Un viņaprāt, tie nav tikai vārdi, viņš to pamato ar faktiem, ka CSKA spēle arī pārbaudas spēles, piemēram, par to pašu Grieķijas Olimpiakos un citām komandām, un ka tur tas sniegums ir bijis pavisam cits. Un arī atceroties pagājušo sezonu, Sofijas CSKA ir bijis pa zobam Ludogorets, tāpēc šī ir ļoti spēcīga, bīstama komanda, un arī Liepājas treneris, protams, saprot, ar ko viņam ir darīšu. Jā, Liepāja arī, ja tu piemēram bookmaker koeficients, tad Liepāja ir izteikti pastarīta šajā duelī, īpaši jau izbraukumā, jo arī citājos Laivišu Stojanoviču CSKA Sofijā un CSKA ārpus Sofijas ir divas atšķirīgas komandas, jo tomēr arī fani to enerģiju papildus dod, plus arī savs stadions, savs laukums, tas arī ir kā tāds cietoksnis, vecs cietoksnis, kas varēs palīdzēt. Jā, protams, individuāli ir spēcīgāka, daudz spēcīgāka CSKA komanda Liepājā. Ir pozitīvas pārmaiņas, jā, ir nācis klāt jauns treneris, ir nākuši klāt vairāk spēlētāji no Balkāniem. Ne visus mēs vēl esam iepazinuši virslīgā, plus vēl divi šīs nedēļas papildinājumi, Valerijs Šabala, arī Pedroso, Edmund treniņā, kā izskatās, cik ļoti šie spēlētāji vispār izskatās tādi, ka viņi varētu doties laukumā. Kā vispār sajūtas par sastāvu? Jā, treniņu viņa aizvadīja pilnvērtīgi un tur nevarēja ar neapbruņotu aci kaut ko pamanīt, kaut kādas atšķirības, bet es tomēr minēšu divus būtiskus aspektus, kāpēc visticamāk viņa pamatsastāvā šajā jaunpienācijā nebūs. Pirmkārt, atkal atsaucoties uz manu sarunu ar galveno treneri Vigņeviču, viņš pieminēja, ka tomēr šobrīd uzreiz 90 minūtes vai iziet pamatsastāvā, tomēr nebūtu prāta darbs viņus mest tādā cīņā laukumā. Un otrs būtisks arguments, protams, ka ir Struga uzveikšana, jo 4-1, pirms tam arī Rīga tika uzveikta virslīgā, pēc tādiem diviem panākumiem būtu arī neprāts vai muļķīga rīcība vai neloģiska rīcība pēkšņi jaunpienācējas mēs sastāvā un ņemt ārā kādu no tiem, kas sasnieguši rezultātus. Vēl ko es pateikšu, arī nezinu, cik tas ir jau bijis publiski vai nav bijis publiski, bet varu pateikt, ka neatbrauc ar komandu uz šajienī Ingars Armis Stuglis. Tāpat savainots ir Gordēčuks, bet ar Gordēčuku interesanta situācija. Viņš ir ar komandu šeit, Sofijā, jo pats palūdza, ļoti vēlējās būt ar komandu, gribēja būt liecinieks un varbūt morāli atbalstīt komandu. Tā kā Gordēčuks ir atbraucis, bet nepiedalīsies. Bet tāds lielākais satraukums, ko es gan pēc tam pēc treniņa netincināju, neprasīju, cik nopietni, bet Dodo
nespēja pabeigt treniņu, spēlējot divpusējo spēli, guva nelielu savainojumu. Es domāju, ka tas bija neliels savainojums, neizskatījās tik nopietni. Katrā ziņā viņš šo treniņu nepabeidza šodien, bet ļoti ceru, ka ceturtdienas mačā pret CSKA varēs iziet pamatsastāvā, jo tieši Dodo ar Hoganu Ukpu taisīja to rezultātu spēlēs pret Strugu. Varbūt iespēja Dāvim Ikalniekam, varbūt vēl kaut kā paeksperimentēt Vigņevičam ar priekšējo līniju, jo iepriekšējās sezonās, arī šosezonā atsevišķos mirkļos mēs tā raugāmies uz VPS uzbrukumu, izskatās, ka varētu viņu vairāk izspiest ar tiem resursiem, kādi netiem ir izveidojušies un kādi ir radušies, plus vēl tagad ar visiem papildinājumiem Liepājā būs grūti, kā ar laikapstākļiem, starp citu, ir tādas vēlma, kā Ziemeļmaķedonijā parasti ir ap šo gada laiku, vai tomēr ir saudzīgāk? Arī atsaucos uz sarunu ar Vigņeviču, viņš diezgan nopietns un koncentrējies bija, bet vienā brīdī viņš pasmēģīja, kad vaicāja par laikapstākļiem, un viņš neticēsiet, bet viņš sacīja, es būtu priecīgs, ja šeit būtu tādi grādi 42, kā bija Ziemeļmaķedonijā, jo nu, tas nu, nāk vienmēr par labu nefavorītei, ir vieglāk aizstāvēties, un tas spēles temps varētu nebūt kāds. Bet tad viņš tā noslēgumā tā drusku sērīgi sacīja, diemžēl būs futbolam ideāli apstākļi, apmēram plus 24, plus 25 grādi. Tā kā arī šodien bija apmēram tik daudz skaidrs, ka saulītē tāpat ir smagi un jau vēl to fiziskā piepūle, bet nu, tas ne tuvu nebūtu tā, kā bija Ziemeļmaķedonijā, tā kā perfekta laikapstākļa. Turklāt arī svarīgi, Ziemeļmaķedonijā spēle sākās 5, ja nemaldos, bet šeit tā sāksies 8 vakarā, tā kā arī pilnīgi cita situācija. Un godīgi teikšu, ka šeit jau vakarpusē pirmo reizi ārā pat bija diezgan vēsi un tēkarklā īsti nepastaigās. Tā kā būs ideāli apstākļi futbolam, būs ātrs futbols un Liepājniekiem būs jātiek ar to galā. Jā, Liepāja un ātras futbols arī nav tas, kas bieži, nu ne bieži, bet vienkārši, ka nāk kopā uzreiz asociējas, ka Liepāja ir tieši tā komanda, kas patīk, kurai patīk lēns spēles temps un šajā spēles tempā atrast savas izdevības. Bet skatīsimies, Vigņevičs un kādas viņš jaunas vēsmas ir komandai devis, jo es neredzēju atbildes spēli pret Strugu, kā tur tas 4-1 notika, skaidrs, ka tur tie goli un papildus reputācija Ziemeļmaķedonijas futbolam tur nāca klāt, un kas tur īsti bija, iespējams, mēs to uzzināsim pēc pāris gadiem UEFA ļoti, ļoti garās atskaitēs, bet par prognozēm nu, ir bāžas, jā, ir bāžas par iznākumu. Es īstenībā es nosaukšu rezultātu, par kuru es nebūšu dikti bēdīgs. 2-0, ja uzvarēs Sofija un atstās nelielas, bet tomēr izredzes uz mājas spēli pēc nedēļas. Nu, es teikšu, ka 2-0 būtu tas rezultāts, ko es gribētu un ko es arī prognozētu. Es noteikti, jā, es negribētu šādu rezultātu, bet pārējiem visam pilnībā piekrītu tev, ja runājam par tādu divspēļu summu, man liekas, ka tie slaveni arī bukmekaru kantoros pieejamie mīnus 1,5 pārsvars, tas ir tas izšķiros, arī būs vai nebūs, ja mēs zaudējam ar vieniem vārtiem vai vēl labāk nezaudējam spēli, tad ir ļoti normālas cerības. Ja ir mīnus 2 vai vairāk, man ir dien bail, ka nespēsim mēs atspēlēties, bet jā, es saku, ka 2-0 Sofijas CSKA labā. Tomēr arī savā laukumā komanda, spēcīga komanda un Liepājas sniegums sezonas kontekstā man nepārliecina, jā, pret Rīgu un pret Strugu bija labi, bet tas bija tikai pāris spēles, jāpierāda garākā posmā sevi. Es diezgan skeptisks esmu, lai gan esmu atbraucis ar komandu, forši čaļi, forši kolektīvs, forši atmosfēra, viss labi, arī profesionāla attieksme, viss notiek, bet man domāju, ka CSKA būs ievērojami pārāka tieši snieguma ziņā un baidos, ka arī rezultāts nebūs labvēlīgi. Jā, lūk šādi būs ceturtdien mūsu preview Eirokausiem, gaidam spēles, gaidam translācijas, būs iespēja arī stadionā būt, mans lokā tev Sofijā, Rīgā noteikti arī aicinam cilvēkus, kuriem ir iespēja apmeklēt Eirokaus futbols, to ir vērts redzēt, un šoreiz tiešām nu, vairāk koncentrējamies savējiem, ne jau skatāmies, kurš tur atbrauks, kurš tur neatbrauks. Jo es atceros, kad es biju nu, tāds 11 gadnieks. Es vairāk gāju uz stadionu un pētīju, kas tur par spēlētājiem pretniekiem sastāvā, kur viņi ir spēlējuši, ko viņi ir sasnieguši. Nu, īsti neticot mūsu klubiem, bet tagad es iesaku noticēt mūsējiem un iet atbalstīt, iet skatīties, kā spēlē arī tie Rīga jaunpienācēji, kuri noteikti parādīsies laukumā vai kā spēlē. RFS kā komanda un arī RFS jaunpienācējs Denis Rakels, kurš visticamāk dosies laukumā uz maiņu, vismaz tā Viktors Moros sacīja.
Sanāk mums triple S, trīskāršais S burts, Sloka, Skonto, Sofija. Lai izdodas mūsu klubiem, vērosim, kurš klātienē, kurš neklātienē un turam īkšķus.